Mūziķis Artūrs Gruzdiņš klausītājiem nodod savu otro studijas albumu. Tam dots nosaukums Drošības festivāls. Un tāpat arī izdots singls Dziesmiņa par elektrību, debitējot bērnu mūzikas žanrā. Jā, un Artūrs Gruzdiņš, kā arī mūziķi Dairis Teters un Didzis Dalbiņš, tāpat arī bērnu vokālās studijas Knīps un Knauķi dalībnieki kopā ar vadītāju Sanitu Sējānu šorīt. Visi ir pie mums viesos. Labrīt! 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 Hei, Knīpas un hei, Knauķi arī! Artūr, nu laikam tas pirmais gluži loģiskais jautājums, kas tad pamudināja pievērsties un debitēt bērnu mūzikas žanrā? Bērni pamudināja. Bērni, jā. Jā, bērnu piedzimšana pamudināja un bērnu nezināšana, nu loģiskā nezināšana par kaut kādiem noteikumiem, konkrēti par dziesmiņu par ielas šķērsošanu. Par ielas šķērsošanu pamudināja sākt rakstīt dziesmas, kas nu pilnīgi neapzināti tapa albumā. Vispār nebija tāds plāns. Jā, nu kā bērniem, kā Knīpām un Knauķiem šī sadarbība ar Artūru? Mums ļoti patīk šī sadarbība. Mēs beidzot arī uzzinājām, ko mēs zinām un ko nezinām par drošību. Tagad mēs zinām visu. Mēs esam gatavi iet pareizi pāri ielai un mākam darboties ar elektrību un visu pārējo. Un jā, šī bija fantastiska vasara kopā ierakstos, un tagad tik sekos turpinās. Fantastisks pavasars, jā. Tagad jā. Tik tā, sekos fantastisks rudens, es domāju. Jā, jaunajā albumā 11 kompozīcijas par ceļu šķērsošanu, par elektrību, vēl par kādiem tematiem. Nu, bērni, pastāstiet, kas tur vēl bija? Matu mazgāšanu. Par uguni. Par ugundzēsējiem, aizsargi, policisti, mediķi, par apdedzināšanos. Par ūdens drošību, tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tuvojas vasara. No labs darbiņš ir padarīts, tā izskatās. Jā, bet kā tur tas muzikālais? Jo, redz, Artūr, mēs tev tā kā zinām vairāk roku mūzikā, tas roķīgais tur paliek kopā ar bērnu? Es teikšu, ka tas ir... Nu, bērnu roka albums, vai ne? Tāds, yeah. Tāds bērnu roka mūzikas albums. Man šķiet, ka tur ir... Es ceru, mums pašiem tā šķiet, ka tāds balanss ir atrasts pa vidu. Un jaunā paudze ir jāradina pie roka mūzikas. Skaidru lietu. Jaunā paudze izdevās? Jā, jaunā paudze ir sajūsmā. Mēs īstenībā bijām noilgojušies jau atkal pēc kaut kā tāda grūvīga un roķīga kā vilcīga. Tad jau viņi nāks uz studiju un teiks, ej, kāpēc nav roka mūzika šodien, turpmāk, kas nu, tā šī pa programmu? Man ļoti jādomā, kas būs nākamais, jā, ko rakstīsim. Nu, ko mēs ļoti, ļoti gribām dzirdēt vienu no jūsu pamācošajām un nodrīgajām dziesmām, par ko mēs šodien uzzināsim vairāk. Nu, bērni, par ko? Par ielas šķērsošanu. Par ielas šķērsošanu. Lūdzu, Mākslīgi. Kā tad tur pareizi ir? Jā. Es pa kreisi paskatos, vai tur neviena nav. Pa labi paskatos, vai tur kāds brauc. Un vēlreiz tad pa kreisi paskatos, lai pārliecinātos, ka ceļš ir brīvs un varu pāri iet. Mums ar tēti patīk joguzīt, bet nevaru es neklausīt, kad stāvam ielas malā, kur auto traucas. Rodu nošu tētim cieši, blaku siešu, nejau skriešu, zaļais signāls dar mums koši. Ielu šķērsosim mēs droši, mašīnas jau rindā stāju un autobusu. Vadītāji praši, mailai droši, ejam mēs jūs redzam. Satvēru es tētā roku, otru roku mammai dodu, bet pirms visi pāri ejam mēs. Es pa kreisi paskatos, vai tur neviena nav. Pa labi paskatos, vai tur kāds brauc. Nu vēlreiz tad pa kreisi paskatos, lai pārliecinātos, ka ceļš ir brīvs un varu pāri iet. Mamma saka, jāpasteidzas, zaļais signāls drīz jau beidzas, luksa forā mirgo gaismā pāri ejam. Iedegas drīz cilvēciņš ar sarkanīgu tērpu viņš un vēsta tagad jāapstājas, jāatpūtina. Tev kājas zebra mūsu pleciem braši, pāri nesīs aši, skatos es, kur ceļa zīmes aicina mūs.
ielas šķērsosim tik tur un citur pāri neiesim nekur, bet pirms es soli spēru vēlreiz. Atreizi paskatos, vai tu neviena nav. Pa labi paskatos, vai tur kāds grauz. Vai tur ir brīvs? Un vēlreiz tad pakreizi paskatos, lai pārliecinātos, ceļš ir brīvs un varu pāri iet. Es pakreisi paskatos, vai tu neviena nav. Pa labi paskatos, vai tu kāds brauc. Un vēlreiz tad pakreisi paskatos, lai pārliecinātos, ka ceļš ir brīvs un vārts.